Vēl būdams valsts prezidenta amatā, Saeimas deputātu šodien pēdējo reizi uzrunāja valsts prezidents Egils Levits. Savā runā viņš kritizēja gausās reformas valstī un arī to, ka nav pabeigta valsts robežas izbūve. Turpinājumā Madaras Līcītes reportāža no Saeimas. Pēc divām nedēļām beigsies līdzšinējā valsts prezidenta Egila Levita pilnvaras un tradicionālā prezidenta runas slēdzot Saeimas pavasara sesiju, šoreiz sagrīt arī kā prezidenta atvedu runas Saeimai. Viņš savā uzrunā īpaši izcēla trīs jautājumus – drošību, latviskumu un reformu spēju. Levits atgādināja, ka saliedēt sabiedrību var būt tikai tā, kuras pamatā ir kopīgas vērtības – latviskums, demokrātija, eiropeiskā piederība. Vērtības, kuras cilvēks pats uzskata par savējām. Šodien zelts priekškars ir nolaidies uz robežas pie Zilupes. Tas nedrīkst būt saurlaidīgs nedz militāri, nedz biznesa darījumiem, nedz Latvijas cilvēku apziņā. Šis zelts priekškars nošķir nesavienojamu vērtību pasaules. Tāpēc mums pacietīgi, bet neatlaidīgi ir jāturpina veidot tādu sabiedrību, kura ir imūna pret Krievu pasauli visās tās izpausmēs. Prezidents kritizēja gauso reformu gaitu un uzsvēra, ka ekonomikas transformācija ir veids, kā pārvarēt mūsu struktūrālo atpalicību. Birokrātijas aizcietējumu kavē inovāciju pārnesi. Varbūt dažus tas pārsteigs, bet reformas veikt ir jāprot, kolēģi, jāprot. Reformas bieži ir sāpīgas, un ja tās nav sāpīgas, tad tās parasti nav reformas, bet tā ir lāpīšanās. Prezidents atgādināja, ka stājoties amatā solījis būt visas tautas prezidents. Levita ieskatā viņš pienākums veicis atbildīgi un pēc labākās sirdsapziņas. Saeimas deputāti, vērtējot Levitu veikumu aizvadītajos 4 gados, uzteica viņu darbību ārpolitikā un drošības politikā, bet par darbību iekšpolitikā izskan vilšanās. Drošības jomā visi viņa lēmumi bija atbilstoši Latvijas tā brīža vajadzībām un mūsu valsts drošībai. Un šajā jomā es vērtēju viņu ļoti augstu tajā pašā laikā. Iekšpolitiski, laikam tas arī bija pamats, kāpēc nebija šīs balss viņa pārvēlēšanai. Ja atskaita komunikācijas kaut kādas nianses, kas ir bijušas, tad kopumā Levita kungs ir bijis spēcīgākais prezidents kopš neatkarības atjaunošanas. Pils mūri norobežoja viņu pārāk daudz no tautas, un viņš pats arī nemēģināja nonākt tuvāk tautai, kaut vai caur parlamentu deputātiem, kas viņiem iedod to saikni ar to, kāda ir reālā situācija. Pret konkrēto amatu ir cieņa un respekts, bet pret to, kas nu ir izdarīts, nu tad vērtējiet paši. Prezidentam Levitam nebija tā, nu teiksim, harizma, kas cilvēks aizrauj, varbūt tādu izteiktu līderību. Kopumā es vērtēju prezidentu Gunku, kā lāga vīru vienkāršiem vārdiem runājot. Saeima Levitam pateicās ar aplausiem, deputātiem pieceļoties kājās. Vien atsevišķi parlamentārieši no partijas Latvija pirmajā vietā palika sēžot, tādējādi paužot attieksmi pret aizējošo valsts prezidentu. Madara Līcītainis, Kupčs, Latvijas televīzija.